Annas tirgu šodien, 5. decembrī 2011. gadā, atvērās šis lielvērtājs. Mazīšu veikals. Nu, ko es pateiktu? Tagad ir cīnīgs konkurents. Topas uzbūvējies šeit ir pie manām mājām. Tur ir stacija. Šī ir rīta siela. Ānas tirgs. Ānas tirgs var būt, ka tirgs vairs nav, ir kaps. Iepirkos tikko var teikt Superneto. Atvērās šo pirmo dienu, 15. decembris 2011. Gads. Var teikt, tas viss vasara gandrīz viņš bija ciet. Nu, vasara ne, bet nu gandrīz, nu, var teikt, nu, vasara beigās aizvērās ciet un tamlīdzīgi. Mēs zinājām, vietējiem, mēs zinājām, ka tur būs super veiklās, ja sēd. Doma tikai uzzinājām nesen. Nē, nu tā, nu es, nē, nē, es vienkārši salīdzināšu to, ka mēs jau zinājām entos gadus iepriekš, ka te būs, ka te, viņi kā gribēja uz lauku, un tas ir to super veikalu, bet beigās, nu, laikam, cenas ziņā vienkārši nesas veikalu, laikam, paņem to veikalu. O tā, iepirkos. Pirmais, nu, pirk brolēļu, Lats 47, tad nu, pirk CS premium alu, 25 centīm. Ļoti, nu, var teikt, trīsreiz vērtāk. Un priekuls, ķiploka maizina, ķiploka grauzīs. Nu, tie jau viņi pieliņi kā, jā. Kā jau pat daudz, tikšu tādā laika daudz, bet nekas. Tikai 34 centīm. Mēram, vairāk tikai divreiz mazāk. Īstenībā cena laba, cena laba. Bet ikā akcija ir mēnesis. Daži saka, ka tu līdz 2. janvārim, daži tur nezinu, īpaši nezinu. Nu, īstenībā, īstenībā līdz jaunam gadām. Īstenībā jaunam gadu atlaidu. Priecīgi iepirkšanās vecā gada vakarā. Priecīgi. Cenu atlaides ir zaugšās.